Čau! Nu ko, uz izstādi atnāca? Jā, nu ir prieks jūs redzēt šeit. Protams, mēs esam pie Dirty Deal. Dodamies iekšā. Liepājas Universitātes jauno mediju mākslas studiju programmas studentu darbu izstāde ir vieta, kur es atrodos. Dirty Deal Cafe Spīceros. Skatījos ļoti interesanti. Principā vēlētos parādīt par to arī jums. Dažādas interesantas lietas, kuras manuprāt nemaz nav reālas, bet man te gudri cilvēki parādīja, ka tomēr viss ir iespējams 21. Gadsimts. Mēs esam radošā iniciatīva centrā Dirty Deal, un šitā te ir Dirty Deal audio telpa. Latvijas elektroniskās mūzikas tāda kā atbalsta un izglītības grupa būs. Šitā arī tā mūsu bāzes vieta, kur arī sākot tagad jau ar māja beigām sāksies radošā darbnīcas un lekcijas, kas būs saistīts tīri ar mūzikas producēšanu, ar visu kaut kādu eksperimentālu mūzikas instrumentu veidošanu. Mēs šo telpu atklājām ar Liepājas mediju skolas studentu izstādi. Jo mēs Liepājas universitātē apgūstam diezgan daudz visu savu veidu, jauno mediju mākslas variants. Gan video, gan skaņas mākslas, interaktīvā māksla. Tāpēc lielākā daļa no šiem darbiem ir interaktīvi. Nu, principā mēs varam izstaigāt par šo izstādi, mēs varam pastāstīt par kādu darbu atsevišķi. Nu, tas ir viena mūsu jaunā mērķa mākslas beidzēja darbs jau, Uģis Narvils, un viņš centās interaktīvā veidā, interneta vidē, paskatīties uz tādu, teiksim tā, vidi kā ciemats. Ja? Viņš centās saprast, vai ciemats var būt mākslas objekts. Principā viņš izveidojas ar interaktīvu karti un ar punktiem, kur ir uzspiest virsū, kur ir apskatīt informāciju par to vietu brankās, par fotogrāfijas un, teiksim, iedzīvotāju, es nezinu, stāstus par viņiem. Man visvairāk iepatikusies šī vieta – džammu dīķis. Tātad, ja mēs atveram džammu dīķi, mēs redzam, ka tas ir lielākā atklātā ūdenskrātuve brankās. Tā varētu būt, pagaidām izstās, ka arī vienīgā, nē, tomēr nedaudz vēl ir. Šeit arī autors ļoti skaists sabildējis, kārtīgi viss izdarījis, nepavēlti viņa darbs ir izstādē. Kas tā tad šeit notiek? Te ir tā, ka tu uzliek austiņas, ja? Mhm. Un tu uzkan mūzika, un tad kopā ar viņu var dejot. Un to džekviņu. Es tā, ka viņš uz nezinu, kādā veidā kaut kādu sensoru viņš kaut ko sajūta. Viņš aktīvāk sāk palikt uzreiz uz kustību. Ja, kad es kaut ko izdaru, tad var arī padejot? Uzreiz. Sanāk, jā, sāk ar mani uzreiz kustēties. Jā. Varēja gan kaut kādas aktīvākas dejas soļas viņš izdomāt, bet tā baigi interesanti. Man kā cilvēkam, kurš nav tehnikas eksperts, nekāds tas liekas vispār apbrīnojumu, kā var kaut ko tādu radīt. Bet, nu jā, 21. Gadsimts, draugi mīļā. Viss notiek. Tālākajam. Ir iespēja uzspēlēt spēli, teiksim, pakarot, jā, karostā. Un, vai arī vienkārši, es nezinu, atrodieties šajā vietā, šajā telpā, jā, pabūt karostā tenī pašā laikā. Tā ir dienas grāmatas vizualizācija, arī flešā taisīts ir, tas nav tā vienkārši, katrs elements ir jāiekustina, principā, te ir vienkārši dienas grāmatas viņiem noteikti gads. Arī tā dienas grāmatas taisīt, nevis rakstīt blaciņā, bet uztaisīt. Blaciņā vieglāk. Tā es nebiem varu droši apsēsties dīvāniņā, jo skaisti uzlikt austiņas, vienkārši relaksēties telpā un izbaudīt.
Ja es noskatos filmu, kurš spieks rapo pa apakšu, un viņam pa virsu iet lāzeri, un viņš cenšas baigi no tiem izvairīties, vai tas ir iespējams, ka tie lāzeri tā spīd un tiešām ir redzami tam spiegam? Tā arī reāli dzīvē ir, ka tu izpūti šos dūmus, un tur ir šis, teiksim, stārs lāzeri, ja, un tad tu viņu var redzēt. Ja. Un princips, ko es šajā instalācijā izmantoju, ir tas, ka caur, teiksim, lāzeru stāru var vadīt skaņu. Ja, no punktu A viens man ir devējs, ja, no kā nāk divi lāzeru stāri, un ir otrs saņēmējs. Ja. Kad mēs varam, piemēram, no vienas telpas punkta uz otru telpu pārraidīt skaņu. Tas ir tā kā variants ņemts no, teiksim, kā teicu, šim, teiksim, spiegu filmām, vai kur cilvēka liena apakšās ar lāzeru stariem, ja nepieskatos. Un, ja tu aizsēdi šo staru, tad tu vairs skaņu nenomākos. Kamēr citi skatās hokeju, es biju izstādē. Ziniet, ko es sapratu? Es sapratu to, ka nevajag turēt sveci zem pūra, mājās jāsēžas pie datora un jāsāk taisīt visādi video, jāsāk ar audio lietām strādāt. Principā var arī izmantot glūdekli, lāzerus, dā jeb ko, ka tikai šitien te funktieris ir un tad jau viss notiksies.